parādīju, aizsūtīju WhatsAppā. Un ir tādas lietiņas, un jau tu vairāk sācis nu, piedomāt pie tā visa, jo tu labi, nu, saproti, ka īstenībā ir ļoti daudz ko pastāstīt, ko tu jau pats esi atradis, nu, lai cilvēkam nav otrais jāgo. Un tagad ir tā, ka tomēr ir ļoti daudz pie mums, kas angļu valodu, nu tā, krievu valodu vairs nesaprot, ja, bet ir tik ļoti daudz visādas informācijas, kas ir nu, noderīgas. Teicu, nu kāpēc nepamēģināt? Ja nevienam citam, tad vismaz meitai būs labi. Nē, vajag publicēt, kad Guna atsūtīs somiņu. Zanete, zini? Jā, sveiki. Zanete, jau dabūji sveiki. Zanete. Kurš bija pirmais? Tevi varētu sveikt, jā. Ko lūdzu? Var tevi varētu sveikt ar uzvaru, jā. Jā, var apsveikt, paldies. Kurš bija pirmais? Jūs jau bijāt sākušas jau. Nu, mēs te jau nepacietībā mēs te dīdījāmies. Jā, ļoti labi. Tad jau acīmredzēs var arī bez manis pilnīgi iztikt. Nu, nē. Mēs te sen nebijām tikušās klātienē, vismaz neklātienē vienu otru iedaudzījām. Vai savā starpā jau pazīstam? Mēs jā, te dažas esam. Jā, taisnība tā. Neklātienē. Pazīstu Ilvu Gitu. Jā. Tā, sveika, Iveta. Sveika. Tieks, ka beidzot sadrošina, iedrošina, ne. Saņēma drosmi? Jā. Nu, tad jau es nezinu, vai mums jāiet paplīt un jāiepazīstās. Liena arī ir pirmo reizi. Nevar dzirdēt. Marita pazuda. Jā. Es pagaidām tikai no mūsu četras redzu. Gan jau kaut kur kādā blakus lapā ir vēl. Mēs esam sešas kopā. Jā. Hmm. Nu, pirmā man rādās manā skatu punktā ir Iveta. Bet tagad Liena ir pazudusi. Jāpastāsta par sevi? Jā, nu varētu pateikt, no kurienes ir pieslēgšanās un kas uz adatām. Jā, čau. Es Iveta mani sauc un es adu, šobrīd es adu dēlam džemperi, pēdējie metri, adu ar tādu ķeltu rakstu uz muguras. Drakons? Nu tāds, jā. Nu, kā latviski saka? Pūķis. Pūķis, jā. Vaisulis, jā. Jā, man ir tāds taisnais gabals, pēdējais, un tad es tādien ceru pabeigt. Un Gita, vai Jaka jau pabeigt? Oi, es atkal šodien ceru pabeigt otro piedurkni. Un tad vēl tikai jāizdarīte. Tam pašam darbiņam, kas pagājuši? Tam pašam, kas ir, jo pagājuši nedēļa bija tā ļoti maz laika adīt. Tad man viss ir iekavējies, un tad bija slinkums uzmanis. Slinkums. Uh-huh. Un Marita. Jā, Džo, dzirdat mani? Jā. Jā, dzirdat. Jā, ļoti labi. Es esmu no Siguldas. Darmītē kaimiņiem, jā. Darmīt, čau. Čau, čau. Lienīte arī dzīvo uz viens ielas ar mani. Jā, mēs visus kopā no Siguldas. Jā, mēs visus sadām kopā Siguldā velo ribā. Un es esmu īpašnieks tā veikala, un tad mēs saicinām visu, un sestdienā sadam. Vai jūs šo sestdienu arī būsiet? Jā. Man tagad bija apslimus, bija veikals ciet, bet tagad būs sestdien, būs vīrs, ir mājā, tad viss kārtībā. Nu, re, ceturtdienās pa internetu. Bet ceturtdienas nesot labas dienas, jo sarmītei vienmēr piekdienās kaut kur jāiet. Tuļi jātad matos un nevar radīties. Nestāst. Rītā jāiet tev. Es to pēc tam WhatsApp aizsūtīšu savus ruļus.
Jā, jo tev rītdien tiešām jāiet ballē. Nu, Sarmīt, ko tu ādi? Vai tu vispār ādi vai vēl tīni ruļus? Es ādu. Manu sadatām ir divi islandieši, viena zeķis un tagad iesāku sedziņu. Visu vienlaicīgi par indiņai? Nē, man ir ļoti stingri viss. Man ir stundu viens jāda, stundu otru, stundu trešais. Tāda kā pomodoro tehnika. Kāda tehnika? Mans vīrs nesen man iemācīja pomodoro tehnika. Laika managements. Jā. Ir tāds speciāls modinātājs, bet pulkstenīts, kas 25 minūtes klusē un tad zvana. Un tad tās 25 minūtes var kaut ko darīt, bet tam pēc 5 minūtēm atkal zvana. 5 minūtes ir pārtraukums. Tā, 25 minūtes. Bet tas baigo stresu radīja kaut kas zvani. Man ir lielais sienas pulkstenis, es to skatos. Un zin, kad es to sāku, to menedžēšanu, man redz, man ir dārs, un pavasarī ir tā, ka man ir jāiet kā ravēt dobes, iekokt, bet šausmīgi gribās adīt. Un tad es tā, tagad stundu pastrādā dārzā, un tad es nopelnīju adīšanu. Tad es adu. Ā, poši. Mm. Jā. Nu, skaidrs, stundu viens, stundu otrs. Tālāk ir Liene, kas no Siguldas. Jā, Lienai beidzot mikrofons ir ieslēgts. Jā, ļoti labi var dzirdēt. Jā, es adu Stonecrop pulveri. Jā. Andrejs Maurijs. Jā, tieši tā. Un šodien pabeidzu ar adīšanas daļu pulkstenim. Adīju pulksteni, to no aizmugurī. Tikai tagad man ir jāsagaida, kad man atsūtīs to pamatnīti, kuru uzlikt to adījumu un ciparnītus, tad es jums parādīšu. Kad būtu. Es vienreiz Fruity Knitting podcastā redzēju viena sievieta visādas rakstainas pulksteņas sādījas. Nu, es pirku aprakstu no Stefānijas sērpas, iespējams. Jā. Joker Clock. Jā, varbūt. Jā. Tas ir, man tik ļoti jāpatikās, un man ir tamborēts lampas abažūrs, un man vajadzēja pieskaņot pulksteni. Un arī tamborēts lampas abažūrs ir arī, bet es netamborēju. Tu pati plēnī tamborē? Es tamborēju pati, jā. Ā, nē, man pirkts. Es nopirku tādu milzīgu balonu, apaļu, un tad tamborēju un pielāgoju. Aha. Un tam man tagad man būs adīts arī pulkstenis. Es ļoti priecīgi, man patika tāds košs lillā. Es viņu esmu pielikusi pie tādas pamatnīcas, lai varētu notveicēt, tāpēc nav man viņš līdzi. Pie tās bērnu paklājuma mozaikas, ja? Jā, jā. Jā, jā, jā. Lai labāk. Un kurš nākošais priekšmets, mājas priekšmets vai objekts, kas tiks apadīts? Nē, es laikam pieturēšos pie šiem. Es uz džemperiem vairāk. Džemperi, jaciņas, tā, lai ir ko vilkt mugurā un pucēties. Tā. Man vēl ienāca galvā, vai nevar toletei tādu pūkainu to apmalīt, lai foršāk sēdēt virsū. Es esmu redzējis, ka Pinterest tā miljonas idejas, ne, kaut kā nav. Priekš manis tas nav. Priekšmalis arī, nē. Es šodien sapratu tamborai astīti. Astīte, viņam ir operācija astītē un vajadzēja kaut ko uzģērbt virsū. Un es uz tamborai astītē tā kā biksītes, nu tā kā turamo, lai viņi nelaiza. Ritīgi, jā. Ļoti labi. Kad ir tāds prasmes, savādā būtu jāšai. Nu šūtis arī prot, bet nu, tas nebūtu tik viegli. Astīšs sildītājs. Jā, jā, jā. Let lopatīs. Dabīs. Labi, dodam nākušam. Un nevar iesprausties ar savu aicinājumu Ilvai. Es prātu. Man reku lakats to. Tā, Ilva man jāpašķir. Tas ir entrelaks? Vai skundiņraks? Kā es pārteicu? Tas pats ir. Jā. Es vēl neesmu nekad atījis. Aizvakar sāku skatīties pirmo
pirmos, kā teikt, YouTube tutoriāļus. Tas būs liels lakats vai? Tas būs liels lakats, jā. Noskatījos vasarā veidā, man sakārojās, un man bija taisni pāds sienkārtīgā, divi kamoli saliku kopā miksēju. Tad tu tā adīju, nu, uz jūtām vai pēc kāda apraksta? Īstenībā apraksts ir no baibas jautājums, bet es viņu neaspirkus. Es noskatījos, kā viņš veidojās un vienkārši daru. Aha. Smoki nav, bet darīt laikam var. Nu, savējais. Nu jā. Vispār es tagad dadu bērnu pūriņu. Man kolēģi tie mazmeitiņi nāk ceļā. Un tagad vakarā runājoties ar jums, es paņēmu atkal lakatu rokā. Aha. Bet šonedēļ beigšu un tad beidzot ķeršos pie Žanetes džemperu. Nu. Es nopirkusi aprakstiņu. Paldies. Tu lai es nopirkusi. Tas nav nolūrēts. Man arī ir nopirkts tas te negarlaicīgais džemperis. Jā, jā, man arī, man arī. Gan jau nolūrēt var. Sarunāsim kādreiz visu saļirt savilksim mugurā, lai redz. Tas uz adīšanas ir... festivālu. Jā, uz adīšanas festivālu jāsaorganizē pēcpusdienā vien pārģepšana. Minūtes fotosesijai. Bet es vēl neesmu pats sākusi, es tikai bildi. Esmu nobriedusi tikai. Nu, man, cik es sapratu no visiem adītājiem, tad pirmās tādiem iesācējiem pirmās 20 rindiņas ir esot pagrūti, bet pēc tam aiziet jūriņā. Bet tiem, kas jau adījuši gadiem, tur varētu būt pilnīgi. Es it kā neesmu diži iesācēji, bet nu, tāpat jau bišķi. Bet tev ir tik labi video katrai rindiņai pie tā džempera, ka tur jau es nezinu, katram iesācējam ir jābūt skaidram, kā tur viss veidojas. Tā, es dzirdēju, ka esot diezgan nu, noderīgi, bet es domāju, ja, kā, ja būtu atraduši to video playlisti, tā teikt, tad nemaz aprakstu nevajadzētu pirkt, ja mācētu pats izrēķināt, cik jāuzmet, tad jau viss pārējais tur priekšā parādīts. Es Līgai nopirku, Līga teica, ka viņi nevar nopirkt, es teicu, davai sametamies, nopirksim. Es esmu atradus, kur tur tie video visi. Jā, jā. Jā. Nu tā. Es pati šobrīd mēģinu paspēt līdz, kas tas ir, man svētdien ir vienam konkursam termiņš, kad jāiet, tad man jāpaspēj līdz, nu, līdz šovakaram pabeigt šī tāds topiņš. Aizmuguri jau ir pabeigta, tagad priekšpiedu klāt, nezinu, kā lai parāda. Un te placos savienosies, būs krādziņa. Bet man ir tikai šitik dzīves palicis, un es te mazliet rītu, ka varbūt nepietiks, vairāk nav. Un tā bija nemaz gandrīz kā limited edition. Tā kā, ja pietrūks dzīve, tad liktenis būs lēmis nepiedalīties konkursā. Bet, nu, vēl tā ir, ka varētu pietikt. Redzēs. Tā, jā, es vēl joprojām esmu no Londonas pieslēgusies. Varbūt fonā var dzirdēt. Kā man vīrs midzina dēlu dungojot ajā žužu, ko viņš ir iemācījies pa gadu dzirdot. Cerams, ka es varēšu netraucēti pādīt. Nu, vai jūs būtu ar mieru turpināt, kā mēs pagājušreiz iesākām runājot, apspriežot jautājumus, ko Guna Todopunto savā YouTube kanālā bija uzdevusi par pagājušo Adāmu gadu. Mēs tur bija tāda lista jautājumu, es viņus arī ierakstīju Facebook. Un pagājušreiz mēs tikām izrunājām pirmos trīs jautājumus. Un šodien sanākt, ka pirmais jautājums, par ko varētu runāt, ir
par ko tev ir vislielākais prieks pagājušo gadu adīšanas sakarā, Iveta? Man vislielākais prieks ir par to, ka es vispār esmu atsākusi adīt citā kvalitātē. Man jāsaka tā, ka mana adīšanas pieredze ļoti sasaucās ar Žanetes, jo es arī tieši pagājušajā gadu pavasarī, martā, ieslēdzos tajā adītāju community un atklāju, ka nav obligāti jāada vienam pašam pēc savām izjūtām un savas saprašanas, kā mēs esam mācīti no kopš bērnības, bet ka ir vesels lērums šie visi apraksti un idejas un simts uzmešanas veidi un simts noraukšanas veidi un viss tā tālāk. Kad sakot, mans prieks ir par to, ka man ir atvērusies plašā pasaule. Vai tev bija kāds speciāls notikums, kuru tēļ tu tā teikt? Jā, kāpēc tas notika? Jā, es rakstīju savu maģistra darbu un es atrados praksē Zviedrijā uz 2 mēnešiem. Un tā situācija bija gan stresaina un pilna pārdzīvojumu. Un tad tur liktenis man iemet adītāju klubiņā Zviedrijā ar zviedrietēm. Un no turienes tas viss sākās, un tad es sapratu, ka Latvijā arī tas tā ir, un tad es atklāju Facebooka grupu lielo, un viss tā sākās kā liels ritenis un ierāva milzīgā tāda mutulī. Viss. Jā. Viss cauri. Es tiešām. Gribēju kļūt par uzņēmēju darbības un mārketinga maģistru, kas es arī kļuvu, paldies Dievam, bet vairāk kļuvu par adītāju. Kaut arī es esmu adījusi arī jau sen kopš bērnu dienā, man mamma, man profesionāli adītāju un tā tālāk. Bet tā riktīgi. Kaut kā pēc ilgiem gadiem esmu atsākusi tieši. Labi, nu lūdzam pulciņā, atkarībnieku pulciņā. Un tālāk ir Gita, par ko bija vislielākais prieks? Vislielākais? Man gan drīz jāsaka tāpat, kā iepriekš jau ir teica, ka pagājušajā gadā es ļoti daudz mācījos un ļoti daudzas lietas priekš sevis atklāju, ko es darīju pirmo reizi. Izmēģināju ļoti daudz labas dzīves un priekš manis tāds ļoti, ļoti patīkams atklājums bija kāds nodarbības, ko Maija bija organizējusi Kamelija Jānas veikalā. Šīs tiešsaites tikšanās, kur mēs arī sapazināmies, tās bija patiešām tādas forši vakari vienreiz mēnesī, kur tiešsaitē tu varēji parunāt, papļāpāt domu biedru satikt. Un tas man bija tāds atklājums, žēl, ka tur vairs nekas nenotiek. Bet līdz varbūt vietas, notiks vēl. Varbūt, ka vēl notiks. Ceru, bet tur neviens nepiesakās mājas vietā laikam. Bet līdz Grietai savukārt mana radīšana, es kā sataisos, es nekad netieku. Man mūžīgi kaut kas pagadās un es netieku. Bet katrā ziņā pagājušā gada tāds lielākais ieguvums ir tiešām ļoti daudz es uzzināju, iemācījos, atradu, sapratu, šo to uzlaboju. Nu, tagad jāsāk, šogad jāsāk dot atpakaļ. Jā, Žanet, es jau esmu nobriedusi, sestdienu taisos ierakstīt video, ko es tev solīju, ja? Jā. Un tad jau ceru, kad kaut kas ies uz priekšu. Ļoti labi. Tām pašām nepabeigtajām rindām un pagarinājumiem visiem muguras daļā. Super. Nu, vajag tik sākt, un tad jau aiziet. Gan jau. Un Marita, kas bija par ko vislielākais prieks? Pagājušā gada? Jā. Man atkal bija iespēja zilajās durvīs satikt Anitu Pasaļsku. Un pie viņas pādīt kopā. Viņa neadīja, bet viņa mums daudz ko iemācīja. Un
tas bija ļoti. Ka vainagojās vēl lielāks prieks, ka bija mana meita ar sarmītas džemperu uz vārta rūpdarnieču. Un es tur iekšā ar visiem saviem džemperiem. Tas bija tāds prieks. Nu, ka žurnāls jau tagad ir nopērkams un veikalos skatījies. Nav par rokai, ko parādīt vāku? Ir, bet jāiziet augšā. Es esmu noslēpsies guļamirtumā. Es nekad neatuši vien šitādā vietā. Es aiziet. Var nākošais stāstīt? Tā nākošais ir sarmīte. Mans lielākais prieks bija tas, kas ieguva jaunas adatas. Ļoti interesants skan, vai ne? 100 gadus jau adu, vai ne? Bet ieguva jaunas adatas. Tas ir par to, ka es ļoti ilgi izvairījos no adatām ar skrūvējumiem kabeļiem. Nu, nezinu, laikam pieredze bija tāda, ka līdz tam, ka kaut kas atskrūvēs, līdz ar to es viņus noliedzu vispārībā. Un tad man bija vasarā tāds pagrūts periods, tur gāju no darba prom, beigās neaizgāju, tur depresijas un tā tālāk, pārslodzi šausmīgi. Un manas mīļās draudzenes Marita ar Ilžuku paņēma un uzdāvināja man kompleksu, to lielo skaisto simfoniju Roze. Es kopš tā laika es viņu jau tā esmu iemīlējis, es par neko citu vairs neādu. Un nesaprotu, kā es līdz šim vispār bez viņas dzīvojas. Tas tā kā man pagāža, ka tas lielākais iegūms un prieks. Jā, tas ir nitro, ja? Jā. Metāli? Es nezinu viņu visu. Nē, roškoka. Jā. Ar zelta galiņiem tāds, man jau kā lauvē tas zelts patīk, ka viss bija. Jā, labā, madatām tiešām nozīme. Es arī savas nepret ko nemainītu. Nē, vispār mainītu gan, jo man arī ir, nu, skrūvējamās, bet, nu, no šīs Giogo, nezinu, kā saka, vēl joprojām. Bet izrādās, ka es lietoju tikai kaut kādas 4 izmērus, bet tur ir visi 10 iekšā. Man stāv nekad nelietoju. Es vienas pat atdevu. Lienai teica, man to 10 milimetrīgās nekad nevajadzēs, es zvēru. Vajadzēs. Tā arī es viņu atdevu. Es nezinu, viņas tik milzīgi šķiet, ka tur ar biceps jāda, lai tādi. Es pašreiz sēdziņu adu uz 8. izmēru. Nu, ja ārprāts. Es paskatos dzīviens nav. Nu, manai islandieši arī to uz 6. Jo tad viņi paliek tādi gaisīgi, ja citi adi, te viņiem tādi, tā kā, viņi tādi, nu, tā strupjums ir dzīvē tāds, ka viņš sanāk višķiņ tāds tā kā ciets un safilcēt. Jā. Manējos, ka paņem rokā, viņiem, kad izmazgā, viņiem ir, kur izplasties tādi dzīvē, tad viņi uzreiz tādi gaisīgāk paliek. Jā. Tas baigi lielā. Bet formu nezaudē. Nu, apsveicu ar jaunām adatām. Paldies. Pašam prieks. Nākošā ir Liena, laikam, jā. Par ko tev vislielākais prieks pagājuši gadu? Mans vislielākais prieks ir tas, ka es sāku adīt rakstainos džemperus. Es saņēmos sarvītas mudināt. Viņa teica, tas taču nekas tur nav traks, pamēģin. Un es pamēģināju. Bet, zin kā, ir tā, ka ir baigā atkarība. Jā. Ja jau no džemperiem ir aizgājis līdz pulkstenim, lūk, tā jau ir atkarības. Ja visur vajag to rakstu, un tik interesanti adīt, ka nevar apstāties. Cik tu soldotnes esi uzadījusi? Soldotnes man ir 3 pagaidām. Šis viens, tad man ir vēl tāds zaļš, un māsa ir ar rozā ar garām pieturknēm. Jā. Bet gan jau būs vēl kāds. Man ļoti, nu, ļoti patīk. Tieši Caitlin Hunter vai tieši tas apraksts, nu, tas dizains? Nu, tas dizains droši vien. Nē, man vispār patīk arī Caitlin Hunter, jo man arī patīk Birkins. No viņas man ir pirmais džempers, ko es uzadīju, bija Birkins, tikai mazliet manā izpratnē par to. Mm-hmm. Bet man pat, nu jā, viņa... Man liekas, ka skaisti dizaini arī savai vecākajai meitai uzadīju no vienu bērnu džemperīti. Arī nedaudz kaut ko pamainīju, bet man patīk arī apraksti, saprotam.
Tu saki, ka tu sāki tikai pagājuši, ka tu cik tu džempers tev jau sanācis uzadīt? Jo daudz. Tā, es kaut kad skaitu, es jau esmu aizmirsusi. Tu kādu patsmeti tev bija? Jā, nu man ir daudz, jo man vēl pa vidam ir arī četras jakas, kas ir tā kā sorbeta tipa tādas jakas, nu parasts. Vienkārši adītas, nu arī no augšas tādā reglāniņā. Bet džemperi man ir trīs soldotnes, tad man ir vīra Maršlands, tad man ir, kas man vēl ir? Tad man ir viens vēl tas Sanguin no More Thunder. Un tad man ir, vēl nav pabeigts, bet šis ir ļoti, ļoti, ļoti skaists. Wow. Tas ir Aleksandrija blauz no Shiny Superhero. Grūtais. Jā. Un Tarsija taču parasti. Nē, šitas ir, šis arī ir tāds raksts, bet viņam ir tā kā nedaudz citādāks reglāns. Mhm. Pagona reglāns. Jā. Pagoniņa. To es adīju sev, bet mana omīte uzmērīja, un viņai tik labi izskatījās. Viņai šogad būs 70 gadi paliks, un es domāju, jau uzdāvinu viņai. Tāds tev jādāvinu, jā. Jā. Viņa arī jādā. Viņa neāda nekad nav adījusi, un neizrāda ne mazāku interesu par adīšanu. Jā, man mamma ada mazliet, bet no viņas es neiemācījos adīt, es iemācījos adīt skolā. Kad bija jāda zeķis un tā. Un atsāku adīt tad, kad man bija, bija stāvoklī ar meitiņu pirms 6 gadiem. Nu jau 7. Tad es tev iepazinu, ka tu vispār tikai tamborēji, tu vispār neadīji. Tas bija mans tamborēšanas posms. Jā, tu vispār ne. Jā, jo tas bija tāda melnā strīpa, kad man, ko es adīju, man nekas nepatika. Un tad es domāju, nē, man jāpievērš tamborēšanai. Es uztamborēju jaku, lampu, nu to abažūru un vēl kaut ko uztamborēju. Meitenē tur jākas visādas uztamborē. Nu, jā, bērni. Bērniem džemperīši man bija, jā, meitenēm abām. Mm-hmm. Vienāds patēc. Pīkliņu, ne? Maisiņu, ne? Kaut ko tādu. Jā. To es pavisam izmirs. Maisiņš bija vienkārši izgāšanās. Tāpēc, ka tamborējums ļoti tā kā novilkās uz leju, tam nav nekādas, tam maisiņam nebija nekādas jēgas. Un tad arī izbeidzās man tamborēšanas ēra, atgriežas pie pamatiem un sāku savas zināšanas uzlabot ar krāsainajiem, rakstainajiem džemperiem. Un tagad viss ir, kā teikt, āķis lūpa? Jā, āķis lūpa. Katrs brīvais brīdis ir adīšanas brīdis. Visu vīrs nav grīvsirdīgs uz kamoliem? Viņš bija grīvsirdīgs, līdz es uzadīju viņam pašam džemperi. Viņš ļoti ilgi gaidīja. Maršlandu viņš gaidīja 3 mēnešus. Viņš saka, kad tu adīs? Jā, bet es jau vēl paspēju šo to uzadīt, un tad katru reizi, kā es adīju kaut ko citu, nevis viņa džemperi, viņš saka, kāda būs mans džemperis? Laimīgā. Mans vīrs negrib dzirdēt, lai es viņam adītu kaut ko atkal. Mans arī ne. bet jā, Ilva, kas tev bija vispriecīgākais? Tā, Žanet, kāpēc man prātā? Es to jaciņu parādīšu. Es neesūtīju aprakstu. Tas bija sikspārnes aprakstā. Man vēl nav viņa izmazgāta, ne podziņa nav, bet viņš ir tādis. Jā, tas ir ļoti līdzīgs. Tas te, ko mēs apaļies tūrīšu tādis. Tas ir Elizabetes Cimermans, ja? Nē, tas ir sikspārnē bija. Mūsu pašu latviešu lapās viņa atradu. Un es viņus pārbaudīšu vairākiem bērniem, jau gadus atpakaļ es tā jaciņu bieži adu. Jā. Bet ja tu gribi to apaļ, tu var atrast internetā. Sikspārne. Meitene. Bet ja gribi, es tev to linku varētu sūtīt. Pagājušreiz taisījos to darīt, bet aizmirs. Starp citu, es šodien šo video ierakstīšu un ielikšu YouTube, ja nu gadījumā kādam ļoti negribas, tad var man mēģināt atrunāt, bet ceru, ka tā nebūs.
Un tad varbūt var pielikt linku tur komentāros. Jā, jā, es zinu. Nu, mans, kas man labāk izdevās, tas man liekas bija pirmais islandietis. Man arī Anita Masaļska palīdzēja padomu, jo es tur dabūju ādī vairākas reizes, beigās atmetu kaunu pie malas un viņai aizrakstīju. Viņa man tā laipni atbildēja un zibenīgi sakārtoja visas lietas. Un otru lietu, 1. Janvārī pagājušajā gadā, es pabeidu savu laikapstāku seglielo. Tas bija tāds liels prieks, jo pēc tam sekoja izstādes. Gan Rīgā, gan tepat novadā. Nu tā. Bet es sadu nepārtraukt. Man patīk zeķis cimdu sadīt arī. Tās vai aiziet kā karsti pīrādziņi. Mhm. Nerunā pa karstiem pīrādziņiem. Vai ne? Es atradu žurnālu. Izcilākie ir Latvijas rokdarbi. Rakstīts ir žurnālu, varbūt tur rādās. Jā. Man meitas Armītas Žemprī. Tad vēl no zilām turīm iekšā ir arī šīs. Ines Sakmenes kļavas. Jaka. Vēl no zilām durīm redz, kur mūs ievīsti. Armītas odziņa. Ar nepareizo rakstu. Jā, ar nepareizo rakstu. Nu, varbūt ir, nav neviens izpētīts, ne, Armītas? Nu, es viņu pati nevaru atkārtot, kā es ar cilvēkiem citiem jautāvās. Sirsniņa. Tas pareizais raksts ir. Tur nav nekur rakstīts iekšā pa autoru tiesībām. Man piesiesies tagad, kad es publicēju bez atļaujas. Nē, tur tieši autori Marita Rība un Sarmīta Elsta un viss kārtībā. Elsta, tu nav pareizs uzvārds. Jā. Man ir 4, nu, kad nemāk vajag, jā. Nu jā, taču jālapojas. Jā, jā. Žurnālu man Latvijas draugiem ir jāizsūtīja. Nē, man veikt uzdāvināja abonementu un bija rakstīts, ka dabūšu. Es nenopirku veikalos un neatsūtīju. Izmeklēju, nu, tad vien, tas ir varēju šķidot, jo man ir 10 veikalā, vēl 6 un tev vēl 4 un viskārtībā. Turēšu pie vārda. Jā. Jā, izdomā, kā? Nu, kaut kā jau kaut ko dzīju, gan jau pirks no maniem, tad jau aizsūtīšu. Kārtīgs tirgotājs. Tikko Vācija, mēs ar Armītu aizsūtījām savu pirmo dizaina kamolas uz Vāciju. Vācija sievietē vienai viņam tā iepatikās, ka viņu varētu adīt un jā, Armītu satina, un mēs aizsūtījām un viskārtībā. Pirms es aizmirstu, man ir jāuzprasa viens gudrām latviešu adītājām viens jautājums sakarā ar kā sauc valdziņus, jo angliski saprotu, tie ir kā sādīt kopā labiski divus valdziņus. Viens ir tā, vienkārši aiz aizmugurējās sieniņas sāda tā kā griesti. Kā to sauc? Tā arī sauc? Labiski griesti, ja? Jā. Bet jā. Ir, ka to vienu vienkārši it kā labiski noceļ, tad izada labiski un to noceļ pārķer. Kā to sauc? Aprakstot. Jā. Angliski ir divas dažādas sādīšanas. Tā pirmā vienkārši sadrožas, bet otra... Ir labiski sāda, vēl ir vienkārši labiski sāda, un otra noceļ un pārpār. Sāda ar pārceļšanu varbūt tā? Jā, varbūt tā. Bet nav tā kā baigi aprakstot. Nu jā, tāpēc es gribu, kā tev tā runā un jo tie ir divi dažādi veidi, bet kā par viņiem izsakās, lai saprast, ar kuru ir doma, ja āda ar pārcelšanu? Jā, domāju, ka tas būtu saprotams, ka āda ar pārcelšanu. Bet tur jau noteikti svarīgi ir virziens jā, tas ir normāli. Jā, piemēram, virziens. Jo tu, man liekas, pa lielam nav svarīgi, kā, nu, teiksim, kā tu sādi, vai ar pārcelšanu, vai bez pārcelšanas, galvenais, lai ir virziens pareizi, un ko tu gribi, vai nu sagriestu valdziņu, vai nesagriestu. Jā, es gribu nesagriestu, bet lai liecās uz kreiso pusi. Ir sādīt labiski, nu, tā kā... Tur parasti ir pēc virziena skatās, arī no tehniskajos zīmējumos, tas ir kā viņu stādi.
Es tūlīt paņemšu grāmatu, paskatīšos, kā tas ir latviešu valodā nosaukt. Jā, tā grāmatā var būt savādāk. Jā, es skatījos divās grāmatās. Kurš tur ir pamodies? Vēl nav aizgājis gulēt, tā ir Emma. Un kamēr Gita meklē grāmatu, sveiciens Evijai. Jā. Aizsāk. Karsti. Es tā drusciņu nokavēju. No kurienes tu esi pieslēgusies uz adatām un kas tev bija, par ko tev bija vislielākais prieks pagājušajā gadā? Tā. Esmu pieslēgusies no Latvijas Ogre. Jā, no Latvijas Ogres, jā. Un kas man pašlaik uz adatām? Tas varētu būt, tas ir bodīs. Es biju ielikusi savā rokdarbu profilā un arī tepatās grupiņā mūsu bordo kārtas bija tādu kā kleitiņa. Tā kā. Yeah. Nu, un tad es izdomāju, ka es gribu vēl viens atsvešu uzadīt un līdz ar to tagad man to zilā krāsā. Tikai te viņš tāds baigi tumšs ir. Patiesībā tāds tirkīzils. Mm-hmm. Es nezinu, domāju, ka meitenītai arī darās. Jā. Tagad jā. Kokvilns. Jo pagājušajā gadā biju nopirkusi uz atlaidēm drops safran dziju. Drusciņ tā kā pa daudz. Tad viņa man nekad nav par daudz. Vienīgi sarmītai esot par daudz. Jā. Un tad mēs domāju, ka jāliek lietā laikam beidzot viņa. Un par ko tev bija vislielākais prieks 2019. gadā? Vai iezinu. Laikam, es nezinu, nu kā, līdz vienam brīdim, tā kā es atdīju vairāk tā kā savam priekam, nu, saviem tuviniekiem, bērniem. Un vislielākais prieks tas varētu būt tas, ka 19. Gadā es, laikam, sāku vadīt arī citiem. Un tas pirmais tas sūtījums, ko es nodevu klientiņam, un tas prieks no viņa, kas bija saņemot, tā kā tas, laikam, arī man radīja to prieku, ka tiek novērtēts. Un tas, laikam, arī bija tāds pagrieziena punkts, ka sāku atdīt ne tikai savējiem, bet arī, nu, priekš citiem. Tā, laikam. Nu, apsveicu. Jā. Tad es tāds, nu, ir savi mērķi, bet, laikam, vēl tā, vajag skaļi negribu par viņiem runāt, lai tā kā, nu, piepildās. Jā. Nu, kā Gita izskatās ar saīsinājumu? Ne saīsinājumu, bet pilnu nosaukumu. Vienā es atradu, bija rakstīts tā. Krusto divu, sāda divus valdziņus labiski ar virsējā valdziņa orientāciju pa kreisi vai pa labi. Nu, tas kā pirmīgi grāmatas, ja? Man tā orientācija pa kreisi un pa labi nepatīk, bet ideja ir skaidra. Bet pa labi jau nevajag nemaz teikt, jo, kā saka, jā. Pa labi vienmēr sanāk. Jā. Nesanāk. Nu, kādēļ? Ja sāk... Jūs sāk kopā labi, kāpā labi. Ja dur no kreisās puses uz labo divos iekšā, tad ja viņš sanāk pa labi. Bet ja dur no labās puses uz kreisās aizmugurs griestu, tad uz otru pusi. Jā. Viņš automātiski sanāk tā. Ja no priekšpuses dub valdziņā, tad tev sanāks pa kreisi, un ja no kreisās uz labo pusi, tad tev sanāks pa labi. Jā, bet nu, parasti jau vada no kreisās uz labo, ka parastu labisko āda. Jā. Jā. Tad sanāk pa labi, jā. Nu, lūk, tātad sāda divus valdziņus kopā,
tur nekas nav klāt jāpiemin. Un sanāk, ka... Virzienu, raksta virzienu, jo parasti jau tos divus valdziņus sāda, nu vai nu tās tīnes vai kaut kādas, kas veidotos, nu. Iesācējiem tas nebūs skaidrs, ievērojot raksta virzienu, iesācējiem tas nebūs skaidrs. Nu, man galvenais bija tā atšķirība starp tiem diviem veidiem. Viens ir ar to pārcelšanu, kur neveidot. Otrai izādē labiski un pārceļ pāri, tā ir. Jā. Jā. Jā, tas skaidrs. Jā. Un tad tas šis nākošais trika jautājums ir, var arī kreiliski adīt savu aizmugurējo sieniņu, kas tad otrā pusē rada labiskos griestos sādītus. Bet tur to orientāciju kreiliskajam valdziņam nevar tā viegli noteikt. Ir jāgriež darbs uz otru pusi. Jā. Tas. Es esmu arī daudz lakats tos plānos no Kazlēm. Un tur ir raksta daudz tādu, kur svarīgi tas virziens. Jā. Un tādu, kur jāada gan turpējošā, gan atpakaļējošā kārtā. Jā. Arī jāskatās līdzi. Un tad kreiliskajām arī saka ar orientāciju vai ar virzienu uz... Nē, tur parasti saka, ka jāsako, nu raksta virzienam labās puses jāskatās. Jā, tad tas tā normāli ir griezt radījumu otrādi. Un palūrēt, jā. Jā. Nu tā. Interesanti. Labi. Mēs esam laikam tikuši pie mana priecīgākā mirkļa pagājušajā gadā. Un, manuprāt, tas bija tas, kas beidzot izdevu savu pirmo aprakstu. Vispār visā mūžā. Un ar to sākās manas gaitas padījuma dizaina pasaulē. Jā, tas par to bija man pašai liels prieks. Un... Edīte. Čau. Vai... Čau. Tieši laikā. Tieši laikā. Es tikko pieslēdzos. Man bija saruna pirms tam, un tad es tikko pieslēdzos. Un tieši laikā atbildēt uz jautājumu ir, no kurienes pieslēdzies, kas uz adatām, un par ko tev bija vislielākais prieks pagājušajā gadā? Dobele, nekas nav mainījies, šobrīd vēl dobele. Uz adatām ir trīs dažādas zeķes, kuras vajadzētu, kādu vajadzētu pabeigt, kādu vajadzētu turpināt, kādu vajadzētu otru uzadīt. Šeit es iestrēgu un man izpalika atbildi neseņēmu, vai ir vēl viens kamols, jo, ja nav vēl viens kamols, tad ir baigi čābīgi, jo es uzliku par daudz. Valnīti, te es vienu jau esmu uzvedījusi. Turpinās tāpat visādi citādi iepriekš iesāktie darbi, bet nu kaut kas tā pēc sajūtām, ko var pastiept līdzi, nedomāt un tam līdzīgi. Un kā jūs redzat, asistents arī vēl joprojām neguļ, kas ir ļoti slikti, jo viņai rītdien vajadzētu iet uz dārziņu, bet iztais, ka viņa izpelnīsies mājās palikšanu. Jo vienkārši neiet gulēt bāžās, ir to parādu čauta antēm, redz arī, kur mums ir redzēt, jā. Nu, lūk, un pagājušā gada lielākais prieks, ha-ha-ha. Grūti pateikt, kāds bija pagājušā gada lielākais prieks. Nebūt tāda viena prieka, jo ir jau viss kaut kas notiek. Tur padara, un tā. Tādas vienas lietas nebūs, nē. Nebija nekādos grandiozos pasākumos, nebiju nekādu, pat neapmeklēju nevienu izstādi tādu, kur būtu. Nu tā, nebija tā nekā. Jā, nebūs tāda viena, viss jau ir priecīgi. Dzīves ir skaists. Nekur istabīja. Kā tu runā par dzīvi daudz skaitlīgi?
dzīves ir skaistas. Jā, visas dzīves ir skaistas. Es par to domāju citā kontekstā. Un tad es tā domāju, īstenībā jau visas dzīves ir skaistas, vai tikai mēs to tā pieņemam un vai mēs to tā apzinamies, ka tas, kas ar mums notiek mūsu dzīvē, tas ir skaisti un tas ir forši un ka tas, nu, tam tā ir jānotiek. Par katru dienu tā tad bija liels prieks. Nu, īstenībā, jā. Tā, es arī gribētu. Dzīves jēga ir prieks. Kā lūdzu? Dzīves jēga ir prieks. Nu, bet tā jā, ir tā, jā. Nu, tā ir, jo... Ir? Nu, visiem ir bēdas, visiem ir krēņķi, visiem kaut kas notiekās, bet pārmērā jau tomēr ir jāsaglabā tas pozitīvais skats un jāmācās arī no tiem krēņķiem un bēdām, un kad kaut kas... Tāds varbūt nepārāk notiek, tad vienkārši ir jāpaņem labais, kas ir iemācīts, kas ir noticis un kā tas mūs maina, jo tās sliktās lietas mūs maina un palīdz mums augt uz augšu labākiem un priecīgākiem un laimīgākiem un novērtējošākiem. Jā, nu, tā. Dziļi, ļoti dziļi. Es pēdējā mēneša laikā to vien daru, kā esmu ārkārtīgi dziļa. Jā, atdīšana ir reflektīvs, tā teikt, pasāciens, ne, nodarbe. Nu, jā, nu, droši vien, bet tad, kad tas ir tāds ne tikai hobijs, tad jā, tas ir arī mazliet savādāk var būt, bet, nu jā, ir jāatrod. Un arī Līva ir pieslēgusies. Čau, Līva. Vai vēl joprojām no Latvijas? Vai varbūt kas pārsteigums? Nē, nav pārsteigumi, jā. No Latvijas. Un kas uz adatām un par ko vislielākais prieks 2019. Gadā? Uz adatām ir šis te. Jā. Es vakar sāku un tā kā man nav liela pieredze ar aprakstiem, brīžiem ir baigi grūti, jo es neesmu pieredzes lasīt apzīmējumus, bet tas, kad iebrauc, tad var visu saprast bez lasīšanas arī daudz. Ir ļoti jauki jaciņi, jā, gribu ātrāk pabeigt. Rīz jau būs grūtais gabals cauri, tad varēs tikt tagad. Jā. Kāds bija jautājums, es nedzirdēju. Par ko tev vislielākais prieks pagājušā gada, Adāma gada, no pagājušā gada? Prieks? Par visu. Es nezinu. Man šodien nav pļāpājamais noskaņojums, es nezinu. Tikko noliku bērnu gulēt, es vēl pati tādu pusi aizmigus jūtos. Bet jā, jaukas gads bija, jā. Es neesmu vēl gatava par šo tēmu. Tā kā. Labi. Iebraukšu, kur es te esmu, un tad pie nākamā jautājuma es varbūt būšu noderīgāk. Labi? Jā. Labi. Vai mēs varam izdarīt vienu lietu, kamēr es neaizmirstu, un mēs esam šeit, tā teikt, savairojušās jau uz lielu pulciņu. Tāpat kā pagājušajā reizi gribēju, lai, nu, uz skaitīšu no 3, un kad es tikšu līdz 1, tad visus pieliek savus adījumus tuvu pie kameras, lai ekrāns tiek noklāts ar adījumiem, un tā būs tā bilde. Vai visi gatavi? Jā. 3, 2, 1. Un paturam 3 sekundītes. Un, super, paldies. Žāks. Tā, labi. Nākošais jautājums. Ivetai jāklausās uzmanīgi, jo ir pirmā. Varbūt šis to nemaz nevajag aiztikt. Bet terapija. Par ko vislielākā vilšanās?
Man diez ko nepatīk vispār domāt par tām lietām. Es viņas labprāt atstāju pagātnē. Un droši vien ir pāris nu, kaut kādi strīdi bijuši, vai kašķēšanās, vai nesaprašanās, ko es labprāt atstātu pagājušajā gadā. Un... Adīšanas sakarā vai vispār dzīvē? Nu, jā, adīšanas. Nu, tās pašas nu, komunikācijas, adīšanas sakarā. Facebook lapā? Nu, es neattiktīju. Nevēl kalpu? Jā. Vēlētos, lai šajā gadā visas saskarsmes radītājām būtu tikai un vienīgi priecīgas, pozitīvas un draudzīgas. Jā. Es par to arī iedzaru. Būtu labi. Marita, vai tev ir kas, ar ko gribi padalīties šajā grupas terapijas sesijā? Ar vilšanās? Vienīgā vilšanās, kad Anita aizbrauc uz Londonu dzīvot, pārējais ir radīšanas sakarā viss tikai prieks. Nu re, ātri. Jā, gan jau aprīlī viņi atbrauks atpakaļ, un tad jau mēs pārādīsim kopā viskārt. Nu, šodien bija liels prieks, kad es video varēju redzēt, kā Anita atkal parunājāt ļoti foršāk. Jā, būtu bijis daudz, daudz foršāk, ja tas internets mums nebūtu tāds. Nē, bet ļoti labi samontēts bija pilnīgi, nekas tāds bija. Nu, daži jautājumi nedzirdēja atbildes, bet nu tā, bet nekas. Jā, tas tā lielākais, tā vilšanās lielākā par šodienu bija tā, ka nevar jau to sarunu tik dzīvīgi uzturēt, jo jautājumi vienkārši izkrīt no galvas, jo ir jāsaķer Mati aiz to, ka atkal internets ir iestrēts. Nu, bet labi, beigšu taisnoties. Tā nu gadījās. Tas labi, ka... Nē, ļoti labi, ļoti labi bija. Sērijas varone atsver visus tehniskos nesmukumus. Lienei nav vilšanās nekādas. Tu var dzirdēt, tevi ir uzlikts mute un tevi nevar dzirdēt. Jā. Jā, man nav vilšanās, piedodiet par muti. Man nav vilšanās, ja man kaut kas nesanāk, es izārdu ārā un sāku no jauna. Tieši tik vienkārši. Es šo te džemperi, es ārdīju ārā 6 reizes. Kamēr es sapratu, kā tur ir jāpjaudzēm visu. Bet tik skaists nevarēja neuzadīt viss. Ok. Tā, man te sanāk tagad mazliet pamainīt secību. Edīte, kāda tev ir bijis lielākā vilšanās? Pašai sevī visiem stāsta, kā jāmazgā adījumi un pati ieliek un izmazgā ļoti labi. Kam der tagad? Da nevienam nedara, es izmazgāju pāci, spūtīšu spilvenu vilnas. Tas bija pirmais, ko es izmazgāju. Es pavasarī, tad, kad vērās ciet balo žils veikals, es tur vairākas reizes paciemojos un iepirku visu kaut ko. Un nopirku pie viena arī meitai paklājiņu vilnas un spilvenu ar pulcītēm skaistu. Un, nu, noņēmu, nu, pārvalcīšu, nu, labi, tāds biesni, pārvalcīšu, nu, pilnīgi čukče ieliku parastajā režīmā. Nu, nekā, nav vairs spilventiņa. Tas bija pirmais, un pēc tam es izmazgāju vēl. Ko es izmazgāju? Es izmazgāju viņai kleitu, kura bišķīt sarāvās, un otrā reizē pēc tam es mazgāju jau pareizi, bet viņa sarāvās līdz galam, jo bija raksta daļa sarāvās. Līdziņ padod mūsu tur uzākļu. Jā, sarāvās raksta daļa, jo bija parastais materiāls, nevis zeķu dzīvi, pašu kleitu es uzvedīju no zeķu dzīves, bet
Bet raktu daļā gan bija parastais kaut kāds tur ļoti sarāvās. Nu, bet labi. Nu, viss plecs to vairs nevar uzvilkt. Bet es ņemšu noste no padusēm, man viņa ir no augšas sadīta, un likšu gumiju, būs vēl svārki. Aha. Nu, pārtaisīšu par svārkiem. Nu, neredz citu variantu. Visu es neizārdīšu, jo tur viņš ir ārkārtīgi sapilcējies. Varbūt adīt no apakšas uz augšu, no vidus daļas. Piedīt. Pārēc to? Es nezinu. Man ir sagādātas citas dzīves. Nu, jā. Nu, jā, tas, ko sirds grib adīt. Nu, tā, vienkārši iziesim no situācijas. Ja zini, kā būs piedīs jaunu, viņš tomēr ir valkāts, nu, nepilnu gadu, bet viņš ir valkāts diezgan intensīvi, viņš ir mazgāts diezgan intensīvi, tas jaunais jau ļoti atšķirsies. Tādas, tā, ka tā vilšanās ir pašai savā neprātā, neapdomībā, jo visiem citiem jau pasaka, kā ir jāmazgā un simtreiz piekodīt, ja tu tikai ceko līdzi. Daru tā, kā es rināju, nevis tā, kā es daru. Jā, apmēram. Tā. Jā, tā lūk. Sarmīte, par ko vislielākā vilšanās? Pagājušajā gadā vislielākā vilšanās bija tāda pat kā es pagājušajā gadā. Jo Latvijā visi, kam nav slinkums, tirgo Jernis from Italy aizlidoja uz Itāliju otro gadu pēc kārtas. Un atkal tāpat vilšanās nevienu dzīvveikalu es tur nesatiku savā ceļā. Nevienu. Tā man tad lielākā vilšanās. Tur jau viņus noliktavām brauc. Nu, bet ja slepenās noliktavas. Ok, bet ja ir noliktavas, nu vismaz kaut kādam veikaliņam kaut kur jābūt. Nevienu nu, un nekur. Droši vien Roma. Nu, bet tu jau pie bāriem meklēji droši vien sarnīt. Nu, nē. Vajag, jau kūros. Vajadzēja to aplikāciju telefonā, kur Google maps ir iekšā tas sadītāju veikalu, ko aizbrauc uz konkrētu vietu, un viņš tev pasaka, kur tuvākais adīšanas piedarumu veikals. Vienīgais, ko es redzēju, bija tur kaut kādā tajā ciematiņā blakus, kur mēs dzīvojam, kur mēs braucām iepirkties. Tur tajos veikalos bija visi, es pilnīgā šokā biju par to, ka lauku veikalā es uz savu pilnslaidu augumu var nopirkt apģērbu, ja, ko Latvijā nevisur var. Tur bija saimniecības preču veikalā akrils, ko tagad atceros, ja, kaut kāds mētājās apakšā akrils meloja, tātad vienā vietā tomēr bija. Bet tas, ko es tiešām gaidīju, nu, tas tur tā kā nebija. Tas tāpat kā pagājušajā vasarā mēs aizbraucām nu, tā kā uz Vāciju. Vienu dienu bijām arī Zaltsburgā. Mans vīrs, es saku, man tā gribas kaut ko nopirkt, pādīt, jo tur autobusā viena visu ceļu adīja zeķis, un es kodu pirkstos, ka es neko nebiju līdzi paņēmusi. Kādu nolaidīju? Nu, es domāju, ja aiziešu, nu, vismaz kādu veikaliņu, nu, kaut zeķi uzadīt. Un iztaigājām visu tur rindķi apkārt un nevienu veikalu. Man viss bija tik uztraucies, ka nevar nevienu dzīvu veikalu atrast. Tas ir šausmas viens. Un tā es biju aizbraucis. Es teicu, nākamreiz ceļojumā noteikti ņemšu adatas. O, es vienmēr un visur ņemu līdz. Tā laikam bija vilšanās vislielākā sakarā radīšana. Sēdēt aizmugurē un skatīties kā citi āda un pašam nekā un dzīvi. Jā, iet sēdēt blakus un jāprast, vai nevajag palīdzēt. un Evijai vislielākā vilšanās? Nezinu īsti. Nekā tāda nav. Ja man kaut kas nesanāk, nelidinu adatas pa gaisu, vienkārši izārdu, nolieku malā un gaidu. Kad pāries. Un tad ķeros no jauna. Tā īsti. Nezinu, es laikam ātri, tā kā, nu, ja kaut kas, nu, kaut kāda vilšanās ir, tad es tā kā ātri to sagramoju un vienkārši aizmirstu. Nav, kas bijis. Tā ir labā tieksme. Jā. Vieglāk dzīvot. Jā. Nav ko indēt sevi. Tieši tā. Un Līva, vai tev ir, tā teikt,
Gribēju teikt, gars, runas gars ir atjaunojies. Jā. Es nezinu, vilšanās. Varbūt. Man parasti ir tādi darbi, kuri man ļoti grūti nāk. Un tie parasti ir saistīti ar konkrētu krāsu. Es nezinu, kāpēc es to saucu par tādu lāstu bišķi. Tie darbi rozā krāsā. Viņi ir vispieprasītākie. Un man parasti ar viņiem ir baigās problēmas. Nu, visādas. Vai es nevaru tur dzīvi pareizo piemeklēt, vai... Ai, nu, viss kaut kas man tur nesatināk parasti, bet tas tāpēc, ka man ļoti nepatīk tā krāsa. Un viss viņi grib, un es viņu parasti neiepērku, lai man ir rezervējumi. Nu, jā. Nu, tam man sanāk ļoti daudz pārstrādāt viņus, un tad man kaut kas tur neizdodās, un tad es kaut ko pasūtu, un tad man neatbilst, nu, tā dzīve neatbilst tur plīvumam vai kaut kam, un jā. Tā, tas man parasti ļoti... Es reiz, kā man pasūtu kaut ko rozā krāsā, es jau zinu, ka kaut kādas problēmas būs, un noteikti, ka būs vairākas reizes jāpārstrādā. Man tā izdodās, bet vilšanās mums nav bijuši nekas tāds traks šogad. Tā diezgan pozitīva un raiti viss notiek mums. Rozā krāsas lāsts. Jā, bet tāda spilgta rozā. Nu tāda, riktīgi. Tev Dacis Limbergas džempers patīk rozā? Barbie. Jā, nē, man patīk, bet man patīk Adī. Skaties uz viņu un tad tu iedvesmosies. Un jā, man ļoti patīk. Šis mans izpārējās sajūsmos pa viņu. Bet katrai sievietei jāatrod savs rozā arī. Jā. Jā, man patīk tāds veci rozā, bet viņš vienam nepatīk. Man patīk. Jā, jā. Un tad viss grib kaut ko spilgtāk, un tad man sanāk meklēties, un tad es meklējos tagad tāda, un tad viss kaut ko ne to, ko vajag atrod, un tad iebežos. Bet jā, rozā. Man vienreiz bija jāda bēbītim šitas tem, nu, kad piedzimst to maisiņu, kā viņu sauc. Kokoniču. Policistu dzeltenā krāsā vai zaļā tādā. Oh, nē. Jā, šovas tētim patīko tā krāsa. Ak, nē. Tad es tur pelēku un tādā maliņā uztaisīju. Nu, lai arī mammai un arī tētim patīko. Nu, vismaz kā. Jā, nu, vismaz kaut kāds kompromiss. Pierunāju. Man jau vīrs arī saka, ka man vienalga jāiztais atsciet un jāder, bet es nevaru. Nevar. Es nevaru, un tāpēc es tā bīdu sev uz priekšu, lai man turpmāk nav tādas izvēles brīvas, bet tas, ko es pasaku, kā būs, tā būs. Nu, jā. Pagaidām es audzinu to savu publiku vēnām uz to. Citādi nevaru. Tas tāpat kā tev žādā bija grūti ar to oranžo. Man ir joprojām, es to tikko pasakījos, man vēl viena šķetera ir, un es prasīju tai mākslinieci, nē. Tā krāsotājai, vai viņai nebūtu nekas pretījies, ja noziedot, piemēram, kādam ģimtoju balvu, vai viņai labāk gribētu, ka es kaut ko citu daru. Jā. Viņa saka, nu, atļauj man padomāt, un man ir tāds teiks, ka viņa man liekas kaut ko taisīt, bet es jau zinu, ka es nevaru. Jā, būs grūti. Man nepatīk tāds traks vilks orāč. Jā. Nu, labi. Savs. Mēs esam tikuši līdz Gitai par vilšanos. Ja, mēs jau vienu it kā dzirdējām, bet vai tā ir tā lielākā? Man arī tādu pa lielam nopietnu vilšanos. Man nav vienīgi. Es pagājušo gadu uzvadīju vīram džemperi, nopirku kaut kādu angļu vilnu 100% gaitas vilniņa, tāda smuka dzīve, uzvadīju smuka džemperi ar pīnēm un visu. Un ļoti divainā kārtā pēc mazgāšanas, tad, kad izžuva džemperis, viņš pilnīgi tā kā tvīts, jo paliek sausāks, jo vairāk raujās kopā.
Un tā es viņu tā kā sāku skatīties, tas džempers, nu, tam vīram es tā skatos, ka pamazu palīdzi. Domā, nu, pat tā sēdēja, jādīja speciāli priekš viņa un nekā. Noliku skapī, atbrauc uz noc, a tas man mazāks augumā pa vīru. Tika pie džempera, visu manu vilšanos. Vismaz prieks, kas notam labi, ja ne vīram. Re. Jā. Bet tā. Un Ilvai? Nav man vilšanos. Man tikai reizēm tā latviski sakot tādu skrobu sevi. Tā kad, jo vairāk kad, jo vairāk nāk sārdīt. Agrāk dragāju uz priekšu un viss bija labi. Tagad laikam acis citas paliek. Tie, kas sās, kur nevajag. Vai kur vajag? Jā. Es jau... Tas savādāk laikam uz to adījumu tagad. Es sāku domāt, ko es varētu teikt, kas man bija tāds vilšanās. Nu tā, tā teikt, ne vilšanās, bet skumīgi. Jo piedalos vis kaut kādos konkursos, un tad ir tāds žurnāls Pompom, kurš pat neatbild nemaz. Neko, vai tu esi ticis, vai nē. Nu, lielāko ties pēc konkursa noslēguma tie rīkotāji uzraksta ēpastu un pasaka, nu, piedodiet, šoreiz mums tur bija ļoti daudz skaistas dizaina, ko izvēlēties, un tavs netika izvēlēts, bet, nu, ceru tevi redzēt nākošreiz, nu, tādā garā. Bet tas Pompom žurnāls, viņi pat pilnīgi neko. Pat bez maz vai neapstiprina, ka ir saņēmuši. Bet varbūt viņi bija saņēmuši? Jā, viņi noteikti, ka bija saņēmuši. Par to es neesmu vienīgā, kas sūdzās. Un cik daudz darba tiek veltīts, lai noformumētu šos iesniegumus un atītu paraudziņus un aprakstītu tos idejas. Un jā, es šoreiz iesniedzu 4 idejas un jā, pilnīgi tā kā nerespektēt to, kā teikt, to mūsu laiku. Bet, nu labi, viņi jau laikam var atļauties tādu būt. Bet, nu jā, tas vienīgais tāds, kad ir bijis mazliet skumjāk ap sirdi. Bet citādāk nekas it kā... jā, šogad janvārī sākās tur man... visādas lietas ar vienu to bērnu jaciņas dizainu, bet tas jau ir 2020. Gads, par to mēs tagad nerunājam. Nākošais jautājums ir numur 6, un mīļākā apraide, ko es atklājusi pagājušā gadā. Sāksim ar Ivetu. Es gaidu visas apraides. Es sekoju nepārāk daudziem cilvēkiem. Protams, Gunai, Žanetei, Kiespod un Augai Kandraķievai. Nu, kā patstāvīgi, tad es esmu mēģinājis pasakot citiem, bet sīste es gaidu visas katru ar lielu nepacietību. Tā, man te jāizskaita kaut kas. Paldies, ka es tiku minētu arī. un Marita? Tāds bija jautājums arī par apraidēm? Jā, kāda ir mīļākā apraide, ko tu sev atklāji pagājušajā gadā? Es vispār atklāju, kad ir tāds apraides vispār. Un Kondrātjeva Olgu pirmo atklāju, pēc nekā Gunu atklāju, tad Žaneta atklāju. Un tad, ko Guna visu tur ieteica dažādas. Zviedriete viena un visu kaut ko tur ļoti daudz. Bet ir krievietes, kuras nevar paskatīties, man nepatīk balss. Tā ir perfekta krievis, saprot, bet pēc balss man nepatīk, tad es nevar. Jā. Tā, jā. Nākošais? Liene? Pirmo... Es pagājušajā gadā uzzināju par apraidēm, kad Guna ielika savus video.
no Todo Punto. Un man pagaidām, nu, protams, Žanets un, protams, ka Guna, bet jo latvietis un ir forši paklausīties, ko mēs darām. Bet man vislabāk patīk no maniem tamborēšanas laikiem Cozy Cottage Rocher. Tā meitene ir tik ļoti enerģiska, es nevaru viņu paņem ar savu enerģiju citreiz. Nu, citreiz tā forši paskatīties. Viņa gan Ada. Viņa šogad pabeidza uzvadīt vīram jaku pirmo, bet pašrā viņa ar zeķis. Tā kā, jā, tā man ļoti patīk. Tev arī vajadzēs ielikt linku zem video YouTube ar... Jā. Un Evija, ja tu skatās apraides? Nu, ir pagaidām divas apraides, kuras skatos, tā ir tava, Žanetes, tā kā, jā. Un a todo punto. Latvijas. Īsti, nē, vairāk nav. Nu, gal, nu, kad Ines Skočānis dažreiz, jo man īsti viņām nav laika. Bet, kad ir, tad es, nu, kad man liek mieru mazie, kad viņi ir gulēt sālīt, tad es labāk dodu priekšo pādīt klusumā. Aha, jā. Nu, kad sanāk, tad paskatos, bet vairāk es pie adīšanas skatos kādu seriālu, kaut ko tādu. Apraides tā. Detektīvs šovs. Kas? Detektīvs šovs. Nē, nē. Romantiski. Aha. Nu, tādi, kas, ko viegli tā kā, nu, vieglas filmas, kas, kurās nav jāiedzinās, kuras uzliec fonā un tad adi. Jā. Un Sarmīte? Apraides kā tādas. Es sāku skatīt, kas man liek? Es sāku skatīties diezgan sen, bet tās visas bija par dārzkopību. To, ka varētu arī skatīties, ka kāds kaut ko ada, es atklāju tikai šogad. Marita, kad skatījās. Jo man tā kā, nu, nebija īsti saprotams, man tagad stāst par kaut kādiem nākotnes plāniem, man tas nelikās nesaistoši, neinteresanti, bet, nu, pamazām jau laikam bišķi, tā kā es varēšu stāstīt to, ko es esmu atklājis un kas man patīk nākošgad, tā kā es būs jau salīdzinājis Tavējās un, ko es tur esmu vēl skatījusies, Gunu, jā, un Inesi. Nu, Ines, es neskatīju. Kondrāt jau mēs skatījāmies kopā. Jā. Ines, man nepatīk, jo man nepatīk. Nu, kā viņi to visu stāsta, man nepatīk. Tavējās man ļoti patīk. Bet, nu, bet to, kura man patīks vislabāk, es stāstīšu nākošgad. Labi. Un Līva? Es skatos vienu apraidi tikai. Tavējo. Es pirms tam vienkārši neko tādu neskatījos, jo, jā, līdzīgi Evijai nav laika tam, un, jo, nu, es nezinu, kaut kā es neesmu, laikam, vēl pieredzis to, nezinu, tā vējo es vienmēr noskatīšos, bet, cits man kaut kā. Man ērtāks ir Instagrams. Tur ir pāris meitenes krievu, kas man patīk, kas ļoti storijas daudz stāsta. Un tad tas tāds viegls, nu tāds, nu, ārkārts aizmirs vārdu. Nu jā, nu viegls tāds formāts, tev nav tur baigi jāiesprings, tev tur nav jāseko līdz, kas tur iepriekš ir bijis, ir tādām kača workshop vai kaut kas tev, es neatceros to pareizo vārdu viņai, bet jā, viņa daudz ar visu kaut ko nodarbojās, viņa arī visādus kursus, tā kā online kursus pasniedz un viņa dalās ar visādiem foršiem trikiem un nu, ar dažādām dzījām materiālām, tas liekas tā vienkārši un tāds, kaut kas tāds, kas es nepārdzīvoju, ja es nenoskatos viņu. Un tā. Bet jā, bet es neesmu galīgi iegrimusi apraidēs. Tas īsti nav. Īsti. Jā, laika jau viņām nav.
Nu, jā, nu, maziem būtu droši vien baigi garlaicīgi, ja es ar viņiem skatītos. Un tad... Es skatos darbākās. Jo, zinat, Aneti no Radīts prieks dienas grāmatas. Jā. Vienreiz raksta ziņu, viņa saka, mans dēls tikko nostājās dzīvojumās istabas vidū un teica, sveiki, čau forši ādītāji, man sauc Žaneti. Cik labi. Jā, nu ko man vēl vajag? Vajag? Man meita šodien teica, kas tās pa divām tancām runās? Žaneti un Ani, tu gan runāju. Kāpēc tu mammu skatiet divreiz? Tu šito redzēji. Jā, Edīt, vai apraides ir savai gaumei un kura vismīļākā? Es nenosaukšu mīļāko, bet skatos, Gunu es skatos diezgan regulāri, bet tāpat ir palaistas garām nenoskatīts. Es arī tev paskatījos gan regulārās apraides, gan sarunas. Tad es esmu paskatījusies no ieteiktajām, ne tāpēc Daiga Kāli ieteica, diezgan daudz interesants, bet es skatos ne tāpēc, ka maz mirklīt mērķins. Tad mums būs pašām par mājiņiem, tad būs liela īstam, tad mēs, tad, ja mums pietiks nav, tad mēs nopicam tādu lielu planšeri, kur ir tāda pieskā, tā kā zīmlis, kurš nezīmē uz lokas. Sapratāt, kāda planšeta mums būs, ja? Jā, ja pietiks naudas, jā. Bet vispirms būs liela māja. Nu tā. Vispirms jābūt pašām savu māju, un tad vēl jābūt lielai istabai. Jā. Un tad es esmu pastījusies, ko Daiga ir ieteikusi, ne tāpēc, ka es baigi saprastu, ko tu runā, zviedriski vai norvēģiski vai dāniski, bet tāpēc, ka vienkārši ir interesanti arī klausīties to valodas plūdumu, bet pārsvarā, nu, man sanāk vairāk tā mehāniska ādīšana uz dadām mašīnu, tad nevar neko paralēli skatīties, vismaz es to neesmu iemācījušies apvienot ar skatīšanos, bet tajā brīdī, kad notiek savienošana vai rokadīšana, tad visbiežāk es tomēr izvēlos detektīvu seriālus. Un, nu, tur gan viss pēc kārtas gluži, nē, man patīk Midsommera stilā. Tādi. Tad, ja man jāsaka apraide vai detektīvs, tad detektīvs. Īstenībā es arī atzīšos. Un Midsommerai nestāv līdz nekas. Protams, visi pārējie, kas no tā gala nāk, arī ir skatāmi, bet jā, nu tos ir skatīties 5 reizes pēc kārtas, ne jau pēc kārtas, bet ar reizi pārtraukumiem. Jā. Tālāk ir, ja nemaldos, Gita. Nu, tā viss. Tā, sapraidis pagājuši, kad bija atklājums, tās es noskatos, nu, tā kā visas esmu redzējuši, kādas pārsas, ko neesmu redzējuši. Cenšos nepalaist garām Ļudmilas Momo, tā Izrēlā sieviete, 60 gadīja kundzīte tāda. Viņai brīžiem liekas runā un ne par ko, bet tā pašā laikā tur ir tādas, nu, kaut kas tāds, kas piesaista pie viņas, bet apraides par lielam es nu, tā kā neskatos, es drīzāk noskatos video, kas ir ieliktas, teiksim, tā pati, nu, visu, ko Olga liek iekšā, man ļoti patīk, nu, tas, kā viņa stāsta, nu, teiksim, kā konkrētu lietu adīt vai kaut kādus knipiņus viņa tur ir ielikusi, to man patīk. Skatīties. Tā pašai Ludmilē man ļoti patīk tie viņas video, kā viņa adatās savas džemperus, jakas un visu, un tie nosaukumi, un tas viss, kā viņa to stāsta, tas man ļoti patīk. Bet pa lielam es arī ar apraidēm neaizraujos, es adu skatoties krīvu seriālus, detektīvu seriālus.
Un Ilva? Es tā klausos, ka viss rimās ar detektīviem. Laikam jau adats ir augstais ierocis tomēr. Ka tāpēc mēs tā aizraujamies. Visas nē, es nē. Jā, es tur skatos apraides pa ziemu vairāk, pavasara mazāk. Bet nu, tāpat kā visi latviešu meitenes un arī Kīvu. Bet tā, ka man galīgi skāba duša paliek, es sameklēju Ārni un Karlosu. Un tas vairs neādi, es sēžu un smaidu. Man ļoti patīk, kā viņi runā. Jā. Jā, tas arī viss man. Kas man notika? Nu, es savējās noskatos pirms augšu pielāc. Noskatos arī visas gunas. Un tad angļu valodā esmu es kaut ko izmēģinājusi. Man vienu brīdi ļoti nepatika. Tā ir tāds fruity knitting, kur tiešām stundu viņi stāsta visu kaut ko. Bet pēc tam bija tāds posms, kad es biju pilnīgi iemīlējusies un es gulēt nevarēju aiziet, līdz nebija noskatījusies vienu viņu sēriju, jo tur ir tiešām tik daudz informācijas un viņi tāds foršs raidījums par radīšanu un citām lietām. Bet nu, tas man arī atkal pārgāja. Bet vislabākais, visforšākais atklājums ir dizainere, somu dizainere Sari, kura arī pirms 2 gadiem sāka savu apraides. Un viņa ir man visiedvesmojošākā, jo viņa ir līdzīgs ceļš iets, kādu es tagad mīju. Un tāpēc man no viņas daudz ko mācīties un arī sevi iedrošināt, bet man ļoti patīk, kā viņa tik atklāta un citas tiešām krīt uz nerviem, viņas tur tik priecīgas un viss ir baigi forši un nekas neiet nekad slikti, bet viņa tik godīgi un nosvērti stāst gan par savām emocijām, gan par lietām, kas viņai galvā notiek, ka tur nevar nepatikt. Nu tā, man ir tāds, kā teikt, girl crush uz viņu. Un jā, man izdevās arī viņu satikt dzīvē Londonā. Viņa bija atbraukusi pasniegt meistarklasi, kā adīt bīnī cepuras. Ne jau nu man vajadzēja to meistarklasi. Man vienkārši gribējās to satikt. Tad viņa arī dabā dzīvē tieši tāda pati kāda ekrānā. Un tas jau ir vēl viens žetons. Tā kā, jā, tā man ir mīļākā. Tā sakries tomātu? Jā, baigais respekts pret šo meiteni. Tu ieliec to saiti tad apakšē. Jā, noteikti. Tā neesmu nekad nevienam ieteikusi. No, iesaki, jā. Viņa tieši pagājušajā gadā ap šādu laiku sāka strādāt Somijas vienā no lielākajām dzīvu firmām par galveno dizaineri. Kāpēc tas ir nozīmīgi? Tāpēc, ka viņa stāsta, ka viņa skolā esot riebusies adīšana, viņa nesot mācējusi adīt, preci tā kā visas pārējās viņas draudzenes. Viņa tikai augstskolā sāka un caur YouTube iemācījās adīt, un caur YouTube iemācījās arī, tā teikt, veidot dizainus un tagad strādā kā galvenā dizainere un rada tādas mākslas darbus, ka jā, tādas ļoti modernas. Tur ir vienkārši, es tev iedošu mūsu. Jā, nu es ielikšu tur linku. Jā. Tur tiek panot. Iesim uz nākošo jautājumu. Un tas ir par grāmatām. Kādas grāmatas ir nopirktas pagājušā gadā? Īveta.
Rīt var palikt mājās. Jā, par grāmatām. Es vēl gribēju pateikt arī par, cik tika pieminēti tie detektīvu seriāli. Tad, kad es rakstīju, ja badīju savu maģistra darbu, tad es atklāju viena daļa grāmatu, ko es varu izmantot savām studijām, ir ierakstīts audio formātā angliski. Un tā kā man bija kādas 40 vai 50 stundas to klausīties un atdīt. Bet nu, tās grāmatas, protams, nebija par atdīšanu. Bet nu, par atdīšanu, es, nu, man liekas, tad tā, ko es varētu pieminēt, Top Down Džemperu grāmata, kura man pašlaik ir pie draudzenes, viņa nevar parādīt par tāda autoru, bet nu, tāda ļoti laba grāmata, kas iesaistīt. Tā ir šitā, ja tu man redzi bildi. Jā. Jā, šitā pati, jā. Tev ir kā grāmata, man ir tā kā tāda spirāla. Jā, šitā te, jā, nu es viņu sauktu par grāmatu, jā. Jā, ir grāmata, jā. Nu, to es pieminēšu. Man tur vēl pāris grāmatas un žurnāli. Nu, protams, japāņu pīnas es nopirku. Jā. nu, tā. Un žurnālus. Protams, žurnāli, man liekas, brīnišķīgs avots ir idejām. Nu, modeļiem. Kādus žurnālus tu pēc? Kādus, nu tātad es nopirku šaupeļa žurnālus, divus gabalus pie Grietas mukus. Tad man ir Rovan žurnāls. Tieši domāju, vai nolikt kaudzīti ar žurnāliem pie rokas vai ne, bet nu tā. Bet tā iedvesmai, man ļoti patīk, kā Paiga te mūs adītāji saka, ka žurnāli ļoti labi ir iedvesmai, tu varbūt neadīsi tieši to, bet tu pašķirstīsi un tev radīsies domas lidojums. Un tāds. Nu, nākamais. Tā, man šeit samainīsies secība. Nākamais sanāk Evija. Es? Kā grāmatas. Jā. Pēdējā grāmata, ko es nopirku, tā bija... kas notiek bandāžā? Tāpēc, kad man šogad, pareizāk jau pagājuši gad, trīsgadniece meitiņa sāk iet dārziņā, un tad man... Bija tāds nemies sirdī, nu kā nu būs, ko gaidīt, un tad savam mierinājumam nopirku to grāmatu, bet vairāk īsti nekā citu nē. Žurnāli, jā, nu žurnāli tie paši ar rokdarbiem saistītie, bet es tā baigi nepērku, tāpēc, ka nu, mūsdienās jau ir internets, un viss, kas interesē, to jau var atrast pēc atslēgas vārdiem. Jo resursi ir ļoti daudz. Un tā žurnāliem ir labi tas, ka tur vienā žurnālā ir kādi, nu, daudzi, nezinu, 10-20 modeļi jau ar aprakstiem. Nu jā. Nelielo cenu dabū diezgan daudz literatūras. Iesim tālāk pie Līvas. Es esmu nopirkusi tieši nevienu grāmatu, nevienu žurnālu. Es agrāk strādāju veikalā Hobibu, un viņa arī bija oficiālais Rovan tirgotājs, un tur bija pieejami visi žurnāli jaunie. Un es ļoti, ļoti iedvesmojos tāpat, kā Iveta teica, ka tu šķirsti un skaties tos modeļus. Bet es esmu sakus no aprakstiem neadu, un tajā laikā arī neadīju, un man tas bija tukšā, nu, tā kā tumša bilde, kas tur ir rakstīts. Es tikai priecēju acis uz modeļiem.
Tā arī es neizmantoju, jo es jau varēju brīvi viņus izmantot, šķirstīt un skatīties, cik man sirds kāro. Bet, bet jā, bet es neesmu. Es pirms pāris gadiem sev palūdzu Ziemassvētkos Grasmanas dzimtu grāmatu, jo es biju tikai izlēmusi, ka es gribu savu latviešu mantojumu. Sākt tā kā pūru sev vadīt uz nezinu, uz kurieri, jo es esmu jau precējusies un man jau bērni, bet es tā izdomāju, ka es gribu vadīt cīmdus. Atram savu tautu. Jā, varbūt arī. Bet es esmu tieši nevienu cīmdu uzvadījusi. Tieši nevienu. Un, jā, tā kā man stāv, man jau vīrs smējās to tam savām grāmatām, kuras tev nenormāli vajag, kuras stāv pēc tam skapītī, pat neatvērtā, bet aizvērtā. Jā, tā kā man... Man patīk ļoti grāmatas nopirkt un paskatīties uz viņām, bet es neesmu no tiem, kas viņas izmanto. Tā kā man vīrs ir aizliedzis grāmatas, jo viņš saprot, ka nav īsti jēga no tā nekādu. Tā kā tā. Bet es domāju, ka es ar šī te tava aprakstu uzvedīšanu, es varbūt pat būtu gatava vēl kādam aprakstam savā dzīvē. Tā kā paldies tev, Žaneta, par šo iespēju, kad es varu patestēt, jo nav nemaz tik traki, kā man likās. Jo es ļoti no tā baidījos, ka tas ir pārāk sarežģīti un... Un es taču adu pēc schēmas, ne jau pēc apraksta, pēc centimetriem. Bet jā, bet īstenībā nav tik traki, ka tev tiešām nav pašam nekas jādomā. Tas taču ir īstenībā... Forši, ne? Forši. Jo es tiešām, man likās tieši otrādā, ka tas ir drausmīgi sarežģīti. Tev visu laiku jāsako līdzi tur katram vārdam un tā, bet tā nav. Tagad neskatoties jau adu. Tā kā tā. Tā kā, jā, paldies, es noteikti. Nu, re. Ieliekšu. Un varbūt arī kādu foršu žurnālu nopirkšu. Es esmu dzirdējis, ka Marumi Jārns ir labi žurnāli. Es nezinu, jūs neesat informētas. Laine? Laine? Jā. Jā? Jā? Tā kā tas ir tas, ko es gribētu pašķirstīt un paskatīties. Kas tur ir iekšā? Es starp citu, ja jūs esat travelerī, tad tur arī ir šiem, nu, tiem vismaz Lainei un Pompom. Viņi ieliek arī visus modeļus Ravelry, un tad var atrast to izdevumu, un tur visi modeļi, visas tās fotogrāfijas ar visiem aprakstiem ir arī... Nu, pašus aprakstus nevar dabūt, jo tu kā neesi nopircis, bet fotogrāfijas un tās, kā teikt, cik daudz dzīves un ar kādā biezumā tas viss informācija tur ir. Ja gribu acis priecēt. Bet, nu, protams, tā nav tāda pati sajūta, kā turēt tādu foršu smaržīgu izprintētu žurnāliņu rokā. Tā, nākošais. Liene, grāmatas. Absolūti neviena grāmata, bet aptuveni kādi 20 apraksti jauni pagājušo gadu. Iespaidīgi. Jā, jo es ieraugu vai no Instagramā, vai sameklēju Ravelry, un man vajag to aprakstu uzadīt. Un es gan visus, protams, neesmu uzadījusi, vairāk esmu nopirkusi, bet... Bet man patīk tā sajūta, ka man saprakstis ir arī taustāmā veidā uz papīra, un es visu saprakstus izprintēju, un man ir tāda aprakstu mapīta, un man viņš, nu, gandrīz jau kā grāmata. Morit. Jā. Tā. Un Sarmīta par grāmatām? Sarmīta grāmatas nepērk. Nu, jau kādu laiku. Parādīšana pilnīgi noteikti ne, jo tās, kas man ir mājās, tās es arī vairs pat neatšķiru, jo pirmkārt es neādu pēc aprakstiem, neko no viņiem nesaprotu. Man patīk pašai izdomāt, ko un kā es adīšu,
jo pat savus islandiešu es neādu pēc gataviem rakstiem, tie man rodās laika gaitā, tāpēc arī es nevaru piedāvāt nevienam uzadīt līdzīgu vai tādu pašu, jā, jo tas viss notiek procesā, līdz ar to man patīk tas radīšanas process pašai, un tāpēc es arī, nu, paskatos varbūt Pinterestā kaut ko iedusmojos no tā, bet... Grāmatas un žurnāls, nē. Vienīgais žurnāls, kas man ir Maritas nopirktais pompom, jo viņš bija elektronisks, tā viņš man darbā arī stāv datorā. Četri. Ko datoru? Tu man izprintēji? Nu, bet man tad ir saglabāts fails. Tad mēs atdīsim to zvaigžņu džemperi. Pēc 100 gadiem. Jā, piebalgā. Tas ir tā, tas ir ar to mēnesi un zvaigznēm? Jā. Mēnesis un saules aptums, vai kas ir tāds kaut kas tilst, un tā pieaug mums ļoti patika. Tad bija tas izdevums, kas man pierunāja pasūtīt pompomu uz gadu. Jā. Bet es vairāk nepasūtīšu, jo pēdējais, kas man pienāca, bija vienkārši... Nekā. Kas viņam tur bija noticis. Pats vēl dienu. Tā, Edīt, kādas grāmatas? Man šķiet, ka pagājušajā gadā es neesmu nopirkusi neko. Ne žurnālu, ne grāmatu. Es gan nevaru tā 100% apgalvot, bet vismaz man nestāv prātā, ka izbūtu kaut ko tādu nopirkusi. Iepriekšējā gadā tad gan es nopirku Hapsalu lakatus un japāņus vienu grāmatu. Un tagad es domāju, ka es varētu nopirkt arī otru. Japāņiem, un es gribu no Maruma to Lainas Zeķu žurnālu, bet nu, tas ir tādā gribēšanas līmenī šobrīd, jo nu, es arī neādu no aprakstiem un iedvesmoties var pietiekoši lielā apjomā arī no tiem profiliem, kuriem seko, kas nu patīk, jo nu, pārstāvjā patīk viena stila, nu, ja patīk skandināvu stils, tad patīk skandināvu stils, ja patīk taizmiešu stils, tad patīk taizmiešu stils. Un tad no tā arī smeļās to iedvesmu. Nu, un tad piesakojās Instagramā, es kaut kam sekoju, ko es ikam laikam paskatos un tā, kas uzrunā. Gribēties, protams, gribās visu kaut ko, bet laika tam nepietiek. Nu. Varit ir uzadījusi sunīti. Jo. Atnāca gulēt. Vairāk tā ir ar to žurnālu un grāmatu pirkšanu, ka īsti, jā. Man ar parastajiem žurnāliem pagājušo gadu sanāca tāds pašai priekš sevis liels jautājums zīme, kāpēc es vispār viņu spērku, cik ļoti tas ir ieradums, jo es gadiem pirku Ievu, gadiem. Un tad es konstatēju, ka viena Ieva plēvē nav atsvērta mēnesi pēc nopirkšanas. Viņa nav izņemta no tā plēves iepakojuma. Kopš tā brīža es vairs nepērku, es pērku tikai to, nu, no lasāmajiem žurnāliem arī nopērku tikai to, ko skaidri zinu, ka es izlasīšu. Tā ka ļoti, ļoti pārskatījusi šos savus izdevumus. Nu, tie ir izdevumi, jā, tad labāk nopirkt kādu kamolu. Tā. Paldies. Marita, jā. Jā. Vai sunītim vēl ir uz astas? Man beidzās dzīves aizgāju citā padīklīša. Paņēju nākošu. Jautājums par kādas grāmatas vai žurnāli pagājuši gadu tik iegādāti? Es pēku tikai burgas, jo tur ir piegriesnes ar šuju. Nu, veikalam vēl nopirku rokdarbus uzādus un savējo žurnālu, protams. Rokdarbu. Un... Jā, grāmatas, nē. Es gribēju prasīt tieši tos japāņu rakstu, cik reizes ir kāds izmantojis. Internetā, Pinterestā, visur ir. Es nepērku vairs. Iedvesmais smeļos Pinterestā visu. Un jebkur internetā, no jebkurām meitenēm un Facebook grupā visu kaut ko skatos. Jo es arī neādu pēc aprakstiem. Pirmais apraksts, pēc kā es atdību tavējies.
Un tas arī domāju, ka es vairāk nekad arī saprakstīju. Es arī sabojāju visu. Nē, nesabojāju, bet vienkārši, ka, nu, es arī darīju, kā pa savam kaut ko. Kā man bija, nu, likās, ka tā vajag labāk, nu, līdzīgi, lai sanāk, bet tā. Nu, jā, tas jau nekas. Jā. Tas labi. Un, Gita, kā ar grāmatām? Es žurnālus es nepērku. Aprakstus es arī nepērku tavējo, es sadīju pēc testa grupā, jo tur es arī pati tā, ka domāju, ko es gribu un kā es gribu, bet no grāmatām šī te, es teicu, tā ir latviešu sievas bībele mājās. Ja ne cimdiem, tad vismaz džemperiem vai zeķiem rakstiņu nodarīja, kurā gadījumā? Jā, tā man ir, jā. Jā, tad es nopirku pagājušajā gadā šo te, grāmatiņu, japāņu raksti, bet te ir visi, nu, tā kā mums saprotamās skēmās, krievu valodā, tā man ļoti noder, tur es esmu vairāk izvēlējušies, un tagad pēdējo, ko es decembrī nopirku, rakstu enciklopēdija, arī japāņu autora, krievu valodā. Tu aizklās pēc Noras Gon? Jā. Iztilkot jā. Šitā te? Jā. Noras grāmata, jā. Šī man arī ļoti patika, jo te ir, nu, tādi neparastāki raksti, ļoti daudz, kur izvēlēties, un tā kā. Šīs ir tādas grāmatas tiešām, ko vērts izmantot, jo it kā jau var internetā atrast un Pinterestā es tos japāņu tos 300, cik tie raksti tos izprintēju ārā, bet man grāmatu vai tas tāpat kā es nemīlu lasīt elektroniski nevienu grāmatu, man vajag papīru, man vajag sajust smaržu, man vajag izbaudīt grāmatu un tāpat ir ar rakstiem un šīs ir tās trīs, kas man ir rejošās, bet iedvesmu galvenokārt Pinterestā atlasa visu, kas interesē, noskatās video, kuri kādi knifiņi, kā konkrētas lietas sada, bet tālāk es pati tad domāju rakstus, lieku kopā, ko es gribu, kā es gribu, bet žurnālus es sen vairs nepērku. Bija vienu brīdi sapirkt visas tās sadīšanas vācelītes un kas tik tur nebija un sabrīnas un visu un beigās tu saproti, ka tu pārcelā no viena plaukta uz otru un tad es viņas visas vienkārši atdevu projām. Vairāk tādu. Un jau vai ilga grāmatas nepērk? Diemžēl, es nospiedu, ka nav vērts, jo cik tu man vairs rādīšanas laiks priekšā. Es leju plādēju japāņu to krievu valodā grāmatu. Nu, datorā ievilku pie sevis. Varēja, nu, vienā vietā man trāpījās. Un tā man jaunākā meita katru gadu dāvina abonementu kaut kādam. Man nāca dizaineru knitting žurnāliņš vienu gadu. Pagājuši gadu bija latviešu, bet te latviešu žurnālās īstenībā stipri vīlusies, ņemot vairāk, viņi man nošmauc arī to pēdējo žurnālu. Un tagad šogad es vēl gaidu, kas man nāks kaut kādu angļu žurnālu, viņa kaut pasūtīs man. Nezinu vēl kāds būs. Tā kā tā. Nu, Pinterest kā visiem. Jā, ne, es tur var pazaudēties Pinterestā. Man te jānāk padīkas, es esmu ieviduši un demonstrēšu savas grāmatas. Es arī nopirku šo, tieši kā Gita saka, ka man vajag, lai man ir pie rokai, reku jau salikt visos malās, jo es jau man nepatīk nekad izmantot tieši tā, kā ir, un ne kaut ko ielikt savu vai sakombinēt, un tad man vajag trīs lapas reizē atvērt un skatīties un pārzīmēt pa savām, tāpēc noder tā grāmata. Tāpat arī tās Noras Gonas nu, pīņu grāmata ar savādām pīnēm, ka tur var vienkārši... Jā. Nu, arī iedvesmai. Tad vēl...
nepabeigto rindu grāmatu, četrus veidus, kā viņu sadīt, un tur arī visādi apraksti, bet es nevienu tā arī neesmu uzadījusi. Tad no Deboras Ņūtonas ir pabeigšanas skola, tādas pabeigšanas tehnikas, kā iešūt rāvējslēdzēju, kā taisīt pogcaurumus, un tādas visādas it kā tehniski laba grāmata, bet nu, man tie modeļi šķiet tādi diezgan vecmodīgi, un tāpēc daudz viņu nelastu. Un par cik es gribēju sākt aprakstus latviešu valodā, bet es sapratu, ka nemāku latviski adīt vispār. Tad es pasūtīju savu no kaut kādiem arhīviem rokdarbu vācelītes. Nu, es nezinu, tas ir no 2015. gada aprīļa. 2015. gada marts. Un es paskatījos tie apraksti iekšā. Ir puses lapas puse tikai ir vienam aprakstam. Un man tas, es to nespēju savā galvā savienot, kā tādā stilā es varētu savu negarlēcīgo uzrakstīt. Tāpēc jau tur tu dzirdi pa laikam nevisai komplementējošus vārdus par šiem te latviešu žurnāliem. Man liekas, ka labāk ir pasmelties tajās vecās padomu laika atdīšanas grāmatās, ja tajā zilajā, zaļajā, kur ir perfekti apraksti, perfekti, lakoniski, īsi, absolūti skaidri saprotami viennozīmīgi. Man liekas, ka tas latviešu valodā ir ļoti labs paraugs, kā taisīt latviski aprakstus. Nu, bet es arī neādu pēc aprakstiem, bet nu šādi tad ir tik gadījies, ja kaut ko patūkot. Jā, nu katrā ziņā man uz mammas adresi aizgāja 6 eksemplāri, un es vienreiz izšķirstīju un sapratu, ka tie nav man. Un, ko vēl? Kas vēl? Nu jā, man bija visi pompomi, bet tur no viena grāvja otrā viņi jau sāk iet. Es domāju, pēdējā laikā vispār ir norības tīrādēja. Nu, tas sevišķi. Kāda jēga bija tam pēdējiem numuram? Vairāk nepasūtīšu. Tas tīrādēja. Grāmatas, kas man plauktā ir, tās arī šo pagājušu gadu nopirku, jo pagājušu gadu sāku pievērsties padīšanai. Un arī tāpat kā Liena, man ir pilna Ravelry biblioteka ar visādiem aprakstiem, kurus es nopirku nevis tāpēc, lai adītu, bet lai paskatītos, kā citi dizaineri apraksta kādu detaļu, kas man ir jāizskaidro. Jo ir skaidrs, kā to darīt, bet kā to uzrakstīt, tas, nu, nu, tas man bija jāiemācās. Jā, bet principā, jā, man patīk gan internetā skatīties, gan arī grāmatās, ja ir ieguldīts laiks un darbs, kā piemēram šie japāņu raksti. Es... Kaut arī es zinu, ka Pinterestā ir 100 versijas, katram rakstam varētu izprintēt. Kaut kas ir spēks tai grāmatā, ka tev viss ir tā kompakti plauktā ielikts, un tu vari pašķirstīt. Tāpēc es no viņas neatvadītos. Un tad es vēl grāmatām esmu izdomājusi, tad, kad dada iekšā, lai nekrīt maliņas ārā, man tur tādas gumijas ir uzliekamas, uzliec tur lineāliņu klāt, un viss ir kārtībā. Tu vari rekord pielikt visu adīt, un vari datoru mierīgi izmantot, lai skatītos filmus vai vēl kaut ko. Nevis, nu, jā. Tāpēc man grāmata ir ļoti no svara. Jā. Pinterestā citreiz... Pinterestā man citreiz bija tā, ka es esmu atradus kādu rakstu, un tur arī schēma, un es sāku mazliet adīt. Bet aizmirsu saglabāt to bildi, un pēc tam nevar vairs atrast. Tā. Skrāt.
Mums vēl ir it kā 10 minūtes palikušas laiks. Domāju, ka ne, nav jēga sākt nākošo jautājumu. Ja nu mēs tā katra vienu minūti tikai veltam, jo tā ir par pagājušā gada vismīļāko dziļu. Zibens ātrumā. Es atklāju Dāņu dziļu Permin. Arī no viņas daudz ko plānoju adīt. Permin Dāņu. Kas tā pa šķiedru? Ai, tas ir zīmols, viņiem ir ļoti dažādas vilnas ar zīdu, ar kaut ko dažādi maisījumi. Jā, ieliek links būs video. Es ielikšu, jā. Un Evija, kas tev mīļākā dzīve? Braukt Nepālu, es teiktu. Alpakalu būs aitas vilniņa. Pēc, kad divi gadi atpakaļ es uzdīju vīram džemperi no tās dzīves. Pat grupiņā arī liku, arī atrādīju. Un viņš viņu ļoti aktīvi nēsā, jau ir mazgāts arī. Un tu zini, formu nav zaudējis. Un līdz ar to tas tā kā, nu, pārpaldīts, patīk. Un, jā. Pānojot no viņas vēl kaut ko adīt. Un Līva, tu jau mums stāstīji sarunā par savām. Jā, man ļoti patīk Šehenmajer Marino ekstra fine. Nu, ļoti kvalitīva un skaista. Un nu, rības ir te. Es visiem pamēģinu. Jā, uzlaksta. Un Marita? Rības ir te. Man dažādi, man patīk dropsies, man patīk pācis vilna, man patīk itāļu. To, kas patīk. Tas, ko es pārdodu veikalā, tas man viss patīk. Labam bija. Veikalā tieši manas, jā. Turki nepatīk. Nu, tā daži, bet, nu, nepatīk turku Alīze, nē. Un Sarmītei? Viss dabīgās, jā. Sarmītei patīk savi satītie dizaina kamoli. Nemainīgi jau otro gadu. Trešo. Jo es neskaitu, jo nezinu, kurš gads. Un tad vēl man patika pagājuši gadu, ko es nopirku. Redzēt, ka iebraukā tas lietuvietas, jā, un tad tādu lielu skaistu. Gadā, kad es neko nedrīkstēju pirkt, bet man noteikti vajadzēja nopirkt, jo man bija jāda Ziemassvētku džemperītes saviem angļiem. Un tad ļoti lielu skaistu spoli, baltu, pūkainu alpaku. Vēl joprojām pusi spoli, esmu izvadījis, vēl pusi ir, bet es, man viņi stāvis uz viņu vairāk skatot. Un es saprotu, ko lai jādu. Pilnīgi žēl, tik skaista. Te? Ir. Un Lienai? Man patīk šī nedēļa. Nu, tas ir tā ir Adelong 100% filma, bet tā krāsa ir tik superīgi zaļa. Tādēļ tā ir man šī gada, pagājušā gada mīļākā dzīve. Jā, man arī. Man patīk viss kaut kas, kas ir dabīgs. Jo mazāk plasmas, jo labāk. Un Edītei? Drops lejas. Aha. Bet es atdīju zadā mašīnas vienu pašu. Man viņš patikās. Es gribēju sen jau to dzīju, ļoti sen. Nu, es meita vai nu es viņu gaidīju, vai nu viņa jau bija piedzimusi, tātad vismaz 5 gadus es jau to dzīvi gribēju, pagājušajā gadu es beidzot viņu nopirku. Man vispār patīk labi sastāvi, es cenšos izvairīties no akrila sastāvā jebkādā daudzumā, un to es ļoti gribēju. Bet es viņu veiksmīgi vienu sacūkoju un otru sacūkoju, tas ir cits stāsts, bet es noteikti pirkšu vēl to dzīvi un adīšu vēl. Un Gita? Oi, visas dzīves, ar ko es pagājušajā gadā adīju, man patika pilnīgi. Nu, iemīlējušies, es esmu viennozīmīgi Donegal tvīdā, tas man ir tāds. Īpaši, un tad es adīju no pirkutajā Volī Jarnu dzīju veikalā ļoti daudz visādus smaisījumus ar kašmiru, ar zīdu, ar
Tidmoheru un ar spīdumiņiem, bez spīdumiņiem, visu, kā man bijis. Man ļoti patīk drops alpaka. Un pagājušajā gadā, nu, tad, es neesmu arī nevienu dzīvi izmantojis, kur būtu kaut kripatiņa, kaut kas no, nu, tā kā sintētisks vai akrils, vai kaut ko visi dabīgās, dabīgie sastāvi, un visas man patīk. Man nav nevienas tāda bijusi, kas man nepatīk. Un vienas mīļākās man arī nav. Katram projektam ir kaut kas īpašs dzīvākas, kas taisni to gabalu padara ar kaut ko īpašu. Un Ilvai? Varbūt ne pati mīļākā, bet mans atklājums, kas man ļoti patīk, ir šitāda. Atradu Alpos mazā ciemaciņā. Rodīju to bamzi, ko es pagājušreiz rādīju, un tagad man pienāca vēl vienu paku. Vairāk tur tajā veikalā nebija, bet es atradu, ka viņiem ir mājaslapa, un tur ļoti skaisti visiem tie dzīves viņiem kādas ir. Itāļu dzīve, 64% kokvilna un 34% vilna. Pavadījums tāds fifīgs. Patīk. Nu, tas tā, mans atklājums. Un man... Nu... Jūti atbildēt. Es zinu gan, kas man vislabāk patika atīt. Tā bija smalks pavadiens, leis pavadiens, merino vilna kopā ar mohēras, kid silk mohēru, un tad sanāk tāds gaisīgs pūkainis audums. Manā gadījumā tā bija Madeline Tosh Merino un Lavienne Amy Mohera, bet nu, tas tāds ekskluzīvs variants. Var arī vienkārši ir kādu drops lace, droši vien, un arī drops mohair, ko es domāju šogad arī noteikti kādā apģērbu gabalā izmantot. Tā, uzreiz iedod baigo foršuma efektu. Un kas man nepatika, atbildēšu arī to jautājumu, es nevaru pierast pie dzījām, kas ir daudz krāsainas vienā kamolā. Es to vienkārši, es kaut kā to apaļšā līti izvedot, sapratu, ka tas nav priekš manis, un es izvairīšos, jo... Tad nav nekādas kontrolas, kur tās krāsas un kā parādās, un arī manas mīļās pīnas tur nevar radīt, un ir jāatsakai labiski, un tas man liek šķiet proti garlaicīgi, tā kā jā, tās es no tām es mazliet pa gabalu kādu laici. Cik cilvēku tik viedokli, man piemēram tieši ar vienkrāsainajām ir garlaicīgi gadīt, un man patīk tas, ka ir krāsainis. Un tu adi un adi un atkal nākošā krāsa, tas ir tik interesanti, un ka tu nezini, kas tev beigās iznāk, tas ir vēl interesantāk. Kas, vai man kāds var iz... stūps jautājums, varbūt kāds man var izskaidrot, ko nozīmē dizaina kamols? Darbīgi, nu davai. Tu taču runāji ar pašu dizainu kamolu māti. Kas mums prasīt. Nu, ņem daudz dažādu faktūru, krāsu, dzies, tin kopā, viņi sik pa brīdi maina, ja, tu tā kā, ir kas ievēro secību, ir kas neievēro secību, ja, nu, kā es tin, es skatos pamatā pāce, ja, kādos toņos viņi iet, tad klāt ir kidmohēra, merīns, nu, un tad dažādi tie tievieņi, tie merīniņi, un tu tin un skaties, un maini tos tīvos, tu mainies, maini kidmohēras toņus, jā, tā kā, nu, tā. Jā, tu viņš ir tās... kopā jau kamolā, un pēc tam atdīt. Jā. Paskaties manā profilā, man tur parādās ik brīdim kādu kamolīšu. Vai to nevar darīt arī jādot? Var, protams. Bet man parasti patīk satīt, un tad jau, nu, tu satini uzreiz vienam džemperim,
Un tas interesantākais tas, ka tu nezini, kāds viņš tev beigās iznāks. Un piedurkni katru ir savādāk viennozīmīgi. Ja? Un, jā. Kā, tad tas interesantais. Es gleznoju ar tām dzījām būtībā. Bet tur nav tāda dzīve, tā kā Žanetei, tāda raiba jau tur nav, tāpēc tā nav arī interesanta. Nu, bija, kas tina klāt šitādas raibas, un ir tinuši, ka zeķu dzīves tina, es, piemēram, to neizmantoju. Zeķiem jā. Nē, zeķu dzīju kā tādu. Mhm. Ņem par pamatu. Nē, es redzēju tādu. Gita tā ir darījusi. Ā, nu, jā, tas jā. Uz ilām durvīm, Gita. Tā kā, jā. Nu, skaidrs. Varbūt kādreiz es saņemšos, bet man pagaidām izklausās, ka man pārāk liels, kā lai saka, OCD. Oi, tu būs šokā. Tu nevarēsi, Žana. Nē, es arī nevaru. Man vajag kaut ko simetrisku un kaut ko kontrolējam. Šis ir nekontrolējams. Nē, to nevar izdarīt, jo es pirms kādiem... Un atkārtot to nevar. Nē, pirms kaut kādiem 6 gadiem iegāju pie Anītas veikalā, viņai vēl bija uz Mierielas. Un viņa man uzdāvināja tādu milzīgu kamolu. Tādu milzīgu kamolu. Viņa bija satiņusi lielā bumbā. Un es pēc tam apadīju visu ģimeni ar to kamolu. Sakurēm, Ziemassvētkiem. Es skatījos uz to kamolu, par nesapratu, kā kaut kas tāds ir iespējams. Es biju tik skaisti, un es mēģināju kaut ko tādu atkārtot, tas nav iespējams. Nē, viņš nevar atkārtot. Nē. Es tiešām nav iespējams. Tāpēc viņš uzreiz ir jāsatina vienam džemperim, jā? Jo tur ir, es saku, tur ir cilvēki, kas glezno, impresionisti, ir cilvēki, kas glezno, ir, jā, realistiskus darbus un kubismu, nebūs. Tas ir šautmīgi sarežģīti, un tur ir jābūt ļoti, ļoti... lieliem putniem galvā, nu, ja tā var teikt, vai kaut ko tādu. Nav man nekādu putnu. Labi putni tev, labi. Jā, būtu daudz dzījai pie rokas uzreiz arī. Jā, man patīk, es ieņemu veikalā, es jau redzu. Tur ir daudz tāds. Kilogrami 30 vismaz jābūt apkārt, un tad tu var izvēlēties. Jā. Nevar divu nopirkt vai trīs, jā, un tad nekas nesāk, tā nav. Nevar tā būt. Un tu man mājās stāv tagad acu priekšā televizors, un tad pie televizora priekšā man ir salikt tie krāsainie kamoli, tā pilnīgā krāsu terapija. Šajā drūmajā laikā citroni un kamoli man stāv acu priekšā. Nu, jā. Man stāv puķis. Jo jābūt kaut kam krāsainam. Nevar savādāk izdzīvot šajā pelēkajā Latvijā. Jā. Nu, jā, tiešām. Cik cilvēki, tik viedokļis. Es nevaru. Bet uz tādas nots mums šoreiz jābeidz ballīte. Ar katru reizi mēs tiešām paliekam arvien vairāk. Par to man prieks. Līdz nākošreizēji. Nu, mēģināsim sarmītas dēļ otrdienā varbūt. Nav problēma. Jā. Trešdienā. Vai jums nav kāda atrišana trešdienā? Es tā domāju, ka trešdienās kaut kas notika. Vai tas beidzās līdz ar Anitas pārvākšanos? Nē, tur ir trešdienās notiek, bet tas nenotiek tik vēlu. Jā. Jā. Līdz 6-7 maksimums. Nu, labi. Pamēģināsim trešdienā. Man arī mazliet jāsaskaņo ir pamēģināšana. Tāda. Bet pagaidām visu labu. Atā. Atā.